Vēlreiz visiem labvakar, mani sauc Valda, dzīvoju Vācijā jau gandrīz 30 gadus, un šo informāciju, ko šovakar jums nodošu, iegūnu no saviem vācu kolēģiem. Padarīsim dzīvi krāsaināku. Tāds ir šīs te mūsu organizācijas vai kustības moto, un kā mēs to varam izdarīt, dodot kļūt bagāti. Ja? Tātad primāri šeit, ko cilvēki ir izdomājuši dzīvojot Āfrikā, dzīvojot nevienkāršos apstākļos, tātad dodot dāvanas. Ar laiku var sākt saņemt dāvanas un dāvanas dot un saņemt mums neviens nevar aizliegt. Tātad šī ir, var teikt, universāla kustība, ar kuru mēs esam šobrīd iepazinušies un kura saucās Gift of Legacy, jeb sakrālā ekonomika. Šeit var nokļūt tikai ar personīgu ielūgumu, tātad visi tie, kas klausās šovakar pirmo reizi un pēc tam arī video ierakstā, jautājiet par iespējām, kā pie mums var pievienoties, kā šeit var nokļūt tam cilvēkam, no kura saņemat šo te informāciju. Gift of Legacy, tas ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu, kas ļauj ikvienam sasniegt labklājību. Tātad pirmais nosacījums mēs dodam, ja? Tātad mēs dāvinam, nevis mēs kaut kur, kā saka, kādam iemaksājam vai nosūtam naudu, ja mēs šeit dāvinam. Ja? Tātad šis ir pirmais nosacījums tiem cilvēkiem, kuriem patīk dot dāvanas, kuri spēj dot dāvanas, un ar to mēs arī šeit varam uzsākt darboties. Ja? Tātad pirmais solis mēs dāvinam. Un turpmākā informācija jums parādīs, kā šeit jebkurš cilvēks, kurš iesaistās visā šajā te kustībā, var sākt dzīvot pārpilnībā. Tātad šeit var uzzināt daudzas interesantas lietas, saprast, kā darbojās šis te algoritms, kurš jau ir mainījis daudzu cilvēku dzīves. Un kādā veidā šeit var katrs, var teikt, veidot savu jau tādu nopietnu finansu kapitālu, izmantojot dāvināšanas procesu. Ja esiet tam gatavs, nu tad sākam. Protams, ka šī prezentācija ir paredzēta tikai un vienīgi informācijai, un to nevajadzētu uzskatīt par finanšu konsultāciju, jo ne grupu Gift of Legacy pārstāv, ne dalībnieki nav reģistrēti finanšu konsultanti. Es tāpat kā jūs esmu vienkārši dalībnieks, partneris, kurš jums vienkārši nodod tālāk šo te iegūto informāciju, un, protams, ka jūs katrs izvērtēsiet pēc dzirdētā un redzētā, vai jums tas ir vajadzīgs vai ne, un ko katrs dalībnieks, protams, šeit var sagaidīt. Kam tad īsti ir piemērots Gift of Legacy? Ja ticat sējas un ražas novākšanas principam, ja ticat tam, ka dosiet, tad saņemsiet arī pretī. Ja jums patīk dot, pat tad, ja nepazīstat cilvēku, ja vēlaties kontrolēt savu dzīvi un ja jums patīk atbalstīt citus un gūt panākumus dzīvē. Nu, būtībā šajos teikumos ir jau tādi, var teikt, atslēgas vārdi, ja, kas būtu jāņem vērā. Ja. Tātad, ja jūs ticat tam, ka jūs dosiet, tad jūs, protams, arī ar laiku sāksiet saņemt atpakaļ. Un, protams, ka mēs visi sākumā šeit dāvinam, tātad dodam cilvēkam, pat ja mēs viņu nepazīstam, šis cilvēks var atrasties gan Āfrikā, gan Amerikā, gan Itālijā vai Francijā, un būtībā šeit ar laiku mēs iegūsim ļoti daudz draugus, daudz jaunus kontaktus, un, protams, kas ir pozitīvi, ka šobrīd veidojās arī mūsu latviešu valodā runājošā kopiena. Un, protams, kad ar to mēs sākam kontrolēt savu dzīvi, mēs vairs neklūstam kaut kādā pašplūsmā, ja, nu kā ir, tā ir. Šeit mēs tiešām atbalstot citus varam sākt gūt panākumus un izmainīt radikāli savu dzīvi. Ja uz kādu no šiem jautājumiem vai uz visiem jautājumiem spējat atbildēt ar jā, nu tad būtībā esiet gatavs sākt. Sakrālā ekonomika, nu tas būtībā ir šis te pamata princips, ja tā tad Gift of Legacy kustība ir aizsākusies vēl 2009. Gadā Āfrikā. Un iepriekšējā platforma, kur bija tāda pusmehāniska, tajā piedalījās jau vairāk nekā 700 tūkstoši dalībnieku, nu pārsvarā dzīvojoši Āfrikā, ja tā tad, nu šodien, ja mēs ņemam vērā to, kad
ir pagājuši tikai nedaudz vairāk kā 3 mēneši kopš šīs te jaunās platformas, kuru mēs pazīstam jau jaunajā, var teikt, variantā, jaunajā versijā, algoritmā, tātad tehnoloģijas attīstās, un šodien to, ko mēs esam ieguvuši, tas jau ir instruments, nopietnas instruments, un šobrīd jau piedalās nu, kaut kur jau 300 tūkstoši dalībnieku, tātad 3 mēnešos 300 tūkstoši dalībnieku, vai salīdzinot 11 gadu laikā 700 tūkstoši dalībnieku. Nu, šobrīd, protams, nāk cilvēki no dažādām pasaules valstīm, to jau ir, valstis jau ir gandrīz 100, ja, vai vairāk kā 100. Nu, īsti šodien atkal sekosim līdz statistikai, ko mums dod, var teikt, galvenā internacionālā grupa, ja tā tad dalībnieki šajā grupā, kuri veic statistiku, ja, cik mums ir dalībnieku, cik valstis piedalās un attiecīgi, ko katrs šeit jau ir ieguvis. Āfrikā to sauc par Stockwell, jeb kultūra Ubuntu, ja, tātad, kur kopienas palīdz vien otrai, jo patiesībā šeit mēs, var teikt, mācamies dzīvot savādāk drusciņ, ja, tātad dodam, iepazīstam jaunus cilvēkus, un attiecīgi dodot mēs varam kļūt bagāti, ja, tātad, nu, pirmais solis mēs dodam. Dot dāvanas un saņem dāvanas, tas ir pilnīgi 100% likumīgi, tātad neviens mums nevar aizliegt ne dāvanas dot, ne dāvanas saņemt. Un šeit konkrēts piemērs no vienas tikšanās vācu kopienā augšā jūs redziet šo te puisi, ja, kurš ir aizsācis šo te kustību Vācijā, Karl-Heinz, un šajā te tikšanās reizē, tātad viens no dalībniekiem, viens no partneriem pastāstīja par šo kundzi, par šo dāmu, kur Āfrikā ir izveidojusi jau tādu charity organizāciju, tātad palīdzība Āfrikas sievietē. Un ja jums pašiem arī ir zināmi cilvēki, kuriem ir organizācijas, es domāju, ka visās organizācijās ir nepieciešama arī līdzekļi, jūs vienkārši varat dalīties ar šo te informāciju un attiecīgi, protams, kad aicināt cilvēkus izmantot šo te iespēju. Lūdzu, aizveriet mikrofoniņus, ja, kam ir vaļā. Tātad, nu, būtībā šī ir vēl papildus iespēja arī tiem cilvēkiem, kuri nodarbojās ar labdarību vai kaut kādām organizācijām. Ko nozīmē īsti Gift of Legacy? Nu, es saku, ka tā faktiski ir tāda dzīvā blokčēna ķēde, ķēde no cilvēkiem, kuri sadevušies rokās visā pasaulē, ja tie ir simboliski, un dzīvais blokčēns. Nu, šodien mēs zinām, kas ir blokčēna tehnoloģijas, kuras ienāk, var teikt, jebkurā saimnieciskajā jomā, ja, un tātad šeit šī ir vispasaules ziedošanas, jeb dāvināšanas process, ja, kurā mēs piedalāmies. Un šādā veidā visā pasaulē ir saziedoti miljoni no cilvēka cilvēkam, ir tāds speciāls angliskais apzīmējums peer to peer, un tieši šis te arī, var teikt, mani uzrunāja personīgi, jo es sapratu, ka šeit nav kompānija, kā vienmēr, ja nav prezidentu, nav direktoru, nav atkarība no kaut kādām ķibelēm, kas parasti rodās kompānijā, kuras izmaksā lielus procentus, ja tā tad, nu, būtībā šis te mehānisms darbojās ļoti vienkārši, nu var teikt pat primitīvi, ja tā tad vienkārši komunicējot cilvēkiem savā starpā un dodot informāciju, tā tad šie te nosacījumi būtu jāņem vērā. Vēl vienreiz lūdzu aizveriet mikrofonus, ja. Iedvesma no ziedojuma ekonomikas. Tātad mēs visi izmantojam decentralizētu platformu, kur mēs izmantojam kā instrumentu, kur ir veidot jau pēc jaunākajām tehnoloģijām, un kurā mēs izmantojam algoritmu, ja. Tātad algoritms mūžīgo ciklu veidā, un ne par velti šeit ir izmantota bezgalības zīme, ja. Tātad bezgalības zīme, un tīri simboliski, es domāju, jau ar zināmu nozīmi, tātad, kad mēs nonākam šīs te bezgalības zīmes centrā pēc šī te algoritma, ja, tātad mēs kļūstam jau par dāvanu saņēmējiem. Vispasaules ziedošanas process, tātad dāvināšanas process mūžīgā ekonomika, sevis un kopiena attīstība, šeit arī ļoti dziļa jēga, ja, jo būtībā tad, kad mēs sākam šeit darboties, ja, tad mēs sākam dot cilvēkiem dāvanas, dot iespējas, mēs attīstamais sevis jau kaut kādu cilvēku grupu, ja, tātad kopienu, tas arī būtu šeit jāņem vērā, jo nu, faktiski viens šeit nav cīnītājs, ja, tad, kad mēs
mēs pieņemam lēmumu šeit piedalīties, tad mums ir jāsaprot tas, kad mēs palīdzam. Ja mēs palīdzam ne tikai paši sev, bet mēs palīdzam arī citiem cilvēkiem. Un tas ir būtībā šis te galvenais nosacījums, kas katram būtu šeit jāņem vērā, jo mēs piedalāmies kustībā. Un kopā mēs tādā veidā veidojam labklājību. Ziedot ir miljoni, tātad bagātības sadali ir daudz cilvēku rokās, šeit šie te cikli var mainīties. Un tādā veidā miljardiem dolāru tiek ziedot cilvēkiem visā pasaulē katru gadu, katru mēnesi, katru nedēļu un pat katru dienu. Dodiet cerību un svētiet cilvēkus visā pasaulē dzīvošanai pārpilnībā. Tātad ar šo te informāciju, tad, kad jūs dalaties tālāk, protams, jūs cilvēkus varat iedvesmot, jūs viņiem varat palīdzēt, jūs viņiem varat dot cerību. Vienam otram varbūt izlīst no kaut kādas finansiālās cilpas. Ja? Un tādā veidā, protams, nu, šeit darbojās ļoti konkrēti jau naudas enerģijas, ja? Jo nu, tie, kas dod, tie, kas attīsta šo te plūsmu, Ja, tātad viņiem arī ļoti ātri nāk atpakaļ. Nu, tas būtu arī katram, protams, jāņem vērā. Decentralizācija nav uzņēmuma, nav iestādes, nav brokera, nav tirgotāju. Tas nozīmē to, kuri meklē, kā saka, dzelta no presi, kuriem nav ko darīt. Ja? Ir tāda cilvēka kategorija, kur vienmēr izmeklēs, izvandīs gan Google, gan YouTube kanālus. Ja? Kas tad ir šī te kompānija, Gift of Legacy? Nu, īstenībā tas ir vienkārši laika patēriņš, ja? Jo nav šī te reģistrētā kompānija. Jo vēl vienreiz Gift of Legacy nav kompānija, tā ir sociāla kustība, ja tā tad kustība, kurā cilvēki viens ar otru ir brīvprātīgi apvienojušies, lai sniegtu dāvanas, lai palīdzētu un tādā veidā, nu, veidotu pilnīgi jaunu jau ekonomisko modeli. Tā tad ir interaktīva vietne, kas pārvalda naudas plūsmu dāvinātāju kopienā. Tā tad šī te platforma ir tikai un vienīgi kalpo mums kā instruments, jo pašā platformā naudas nav. Un viss, kas ir nepieciešams, protams, tas ir interneta pieslēgums, dators un telefons. No cilvēka cilvēkam, tātad peer to peer, no cilvēka cilvēkam dāvanas tiek maksātas tieši jums uz jūsu kontu. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, kad jūs pats izvēlaties, sarunājat ar dāvinātāju, tad, kad jūs esiet jau dāvanu saņēmēju pozīcijā, ja? Tātad uz kuru kontu jūs gribat saņemt šo te naudas dāvaniņu. Ja? Tas nozīmē to, ka... Protams, jūs varat izmantot dažādus makus, dažādus kontus. Šobrīd ir ļoti daudz iespējas, ko piedāvā internets. Tātad, ja kura maksāšanas sistēma, kura jums apusēji abiem ir pieņemama. Un nav neviena trešā persona, kura kontrolē naudu. Ja? Tātad pašā platformā nauda nestāv, mēs neesam atkarīgi no kaut kādām izmaksām, un tas nozīmē to, ka šis ir būtībā pilnīgi, 100% bez riska pasākums. Ja? Tātad neviens nav interesēts, lai šī te platforma nestrādātu, lai būtu kaut kāds skams, ja? Kā parasti saka, piramīda augšas ir savākušas naudu un apakšas, kā saka, sūkā īkšķi, ja? Pēdiņās. Bet nu, tā tas ir. Ja? Tātad šeit mēs izmantojam šos te ciklus un ar laiku jūs varat būt dažādos, var teikt, ciklos. Ja? Tad jūs varat būt vienlaicīgi vairākās jau platformās, un tas nozīmē to, ka jūsu līdzekļi kļūst nebeidzami, nepārtraukti, un ar laiku veidojās jau kā pasīvie ienākumi. Tātad došanas un saņemšanas cikli atkārtojās atkal un atkal, pārejot nākamajos līmeņos. Tātad runa šeit ir jau par dažādiem līmeņiem, un, protams, arī par dažādiem, kā saka, par dažādām dāvanām. Ja? Cik lielas dāvanas jūs šeit variet saņemt un, protams, arī dodiet. Gift of Legacy ir vairāk nekā tikai dāvināšanas process. Tātad neviens nav atstāts novārtā, un tad, kad mēs palīdzam viens otram, mēs augam, mēs attīstamies, mēs gūstam panākumus, un būtībā tad, kad jūs šeit ienākat, protams, kad jūs atbalstat tas cilvēks, kurš jūs šeit ir uzaicinājis, sniedzot informāciju, parādot, kā darbojās visa šī te kustība, šis te mehānisms. Un tad, kad jūs dodiet no sirds,
nežēlojiet. Tātad, ja jūs dodiet, negaidiet uzreiz atpakaļ. Vienkārši dodiet ar mīlestību, dodiet no sirds šo te dāvanu un ar laiku jūs veidosiet savu komandu. Tātad, nu, šeit būtībā ir vairāk vai mazāk tomēr komunikācijas, darbs ar cilvēkiem, darbs ar savu komandu un tādā veidā jūs palīdzēsiet daudziem cilvēkiem. Un, protams, ka tādā veidā jūs palīdzēsiet pirmkārt jau arī pats sev. Un ar laiku kļūstiet par leģendu. Leģenda šeit ir tāds jau, var teikt, īpašs apzīmējums, angliskais apzīmējums, jo pārsvarā šeit mēs izmantojam, kā var teikt, oficiālo komunikāciju valodu, angļu valodu, jo šeit, protams, ienāk cilvēki no dažādām valstīm, ja, tā tad jums būs ar laiku varbūt kontakti komunikācijas gan ar frančiem, gan itāļiem, gan spāņiem, gan afrikāņiem, gan amerikāņiem. Un tas nozīmē to, ka jūs droši variet izmantot šeit angļu valodu. Tāpēc arī visa terminoloģija šeit ir veidota angļu valodā, un, protams, esam tulkojuši to visu arī latviski. Radiet savu mantojumu, tātad mēs esam kopien ar vienu mērķi, mēs vēlamies mainīt dzīvi. Gift of legacy, tātad radiet savu mantojumu.